Pēc valdības apspriestā valsts budžeta, kurā pieaugums pedagogu algām nav skaidri iezīmēts, bet ir atkarīgs no skolu tīkla optimizācijas, pedagogu arodbiedrība neizslēdz streika rīkošanu. Tas pašlaik tiek pieļauts kā viens no turpmākajiem arodbiedrības rīcības scenārijiem, par ko lēms jau drīzumā. Un plašāk Zanda Ozola Balode. Šodien rīta pusē no visas Latvijas uz izsludināto ārkārtas sēdi Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrībā ieradušies reģionālo arodu organizāciju pārstāvji. Līdzda pārstāvju uzdevums – vienoties par tālākajiem rīcības scenārijiem. Arodbiedrības valde uzskata, ka valdība nav izpildījusi savu streika vienošanās daļu. Streika prasību izpildē finansējums nav iezīmēts. Arodbiedrība arī nepiekritīs tam šai pretnostatīšanai, ka algu paaugstinājums iespējams tikai pie tā, ka skolu tīklu optimizē, jo tas ir ļoti neprognozējami, un to pedagogs nevar ietekmēt vai pašvaldība piekritīs, vai viņa pieņems to lēmumu, vai nacionālā līmenī varēs vienoties ar pašvaldībām par šiem noteiktajiem kritērijiem. Tikmēr izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša, kura pašlaik ir darba vizītē ārpus Latvijas, uzskata, ka šobrīd nav pamata streikam. Šogad pedagogu algu pieaugumam līdzekļi esot, galvenā diskusija esot par nākamo periodu. Protams, ka tas līdzes iebildums par to, ka skolotājs nav atbildīgs par skolu tīklu, ir pieņemams, un tas nav domāts šobrīd, ka tas ir jādara skolotājiem. Absolūti nē. Tas ir darbs kopā ar pašvaldībām, jo pašvaldība ir skolu īpašnieks un skolu tīklu turētājs. Es saprotu tās iekšējās bažas, bet tie soļi, kas mums ir jāveic, mums ir jāvirzās uz sakārtotu skolu sistēmu. Ministri norāda, ka skolu tīkla optimizēšanas plānā tiks iesaistīts arī pašvaldību lietu ministrs un pašvaldības, lai kopā ar izglītības ministrijas pārstāvjiem izveidotu labāko iespējamo variantu, izlemt, kuras skolas slēgt, kuras atstāt un reformēt. Diskusijās piedalās arī Latvijas pašvaldību savienība, kas cer tuvāko mēnešu laikā nonākt pie secinājumiem. Skolu tīkls tiks likts uz kartes un vērtēti labākie risinājumi. Tajā skaitā analizējot ceļu tīklu ceļā pavadīto laiku, taču pašvaldību savienība vienlaikus norāda, ka pašlaik nav aprēķinu, lai pateiktu, cik lieli būs finansiālie ieguvumi un vai ar tiem pietiks algu celšanai. Arī tās ir izmaksas, jāpērk jauni autobusi, papildus pārvadājumi. Te tādam līdzsvaram jābūt. Un tāpēc mēs arī veidosim to kartējumu, tāpēc mēs katru vietu skatīsimies un arī demogrāfijas tendenci. Tikmēr izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība norāda, ka nesamierināsies ar solījumu nepildīšanu. Lēmums par arodbiedrības turpmāko rīcību tiks pieņemts nākamnedēļ pēc politiķu uzklausīšanas. Zanda Ozola Balodivo Vess, Latvijas televīzija.